Re, viss ēters ir te! Dundagas novada iedzīvotāji jau ilgu laiku ir neapmierināti ar novada domas lēmumiem un attieksmi. Pacietībai punktu pielika Kolkas pagasta pārvaldnieka atlaišana. Ar skaļiem un emocionāliem saukļiem pieprasot demokrātiju un domas vadības maiņu, šorīt protestēja vairāk nekā 300 dundagasnieku un kolcinieku, ziņo Sanita Liepiņa. Simboliski kā demonstrācijas sākumpunkts tika izvēlēts guļošais krokodils, jo tieši 5 koalīcijas deputātu pamošanos iedzīvotāji arī cenšas panākt. Latvijas un Līvu karogiem plīvojot ar Kolkas raga Neptūnu priekšgalā, skaļi pieprasot pārtraukt neprātu, piketētāji devās Dundagas novada pašvaldības virzienā. Lai mēs varētu ar viņiem parunāt klātienē un dzirdēt viņu viedokli un vienlaikus arī godīgi paust savējo, kā mēs to redzam. Uz tādu atklātu sarunu rosināt cilvēku. Šī domas sasaukuma laikā darbu pašvaldībā pametuši 16 darbinieki un augusta sākumā ar pārmetumiem uz 33 lapām atlaists tika piketētāju prāt labākais Kolkas pagasta pārvaldnieks. Viņš šodien aizvadīja pēdējo darba dienu. Katrā ziņā no tā, kādu problēmu man atbrīvošana no amata, kas patiesībā ir formāla lieta, kādu problēmu viņa ir izcēlusi dienas gaismā, jo tiešām cilvēkus dabūt līdz runāšanai publiski un darbošanai publiski ir ļoti liels, tas ir liels panākums. Dundadzinieki bijuši neapmierināti arī ar iepriekšējiem mēriem, kas šodien arī bija protestētāju vidū, taču līdz demonstrācijai iedzīvotāji nonākuši pirmo reizi un to sauc par melno lapas pusi Dundagas vēsturē. Turklāt pikets sakrīt ar Baltijas ceļa atceras laiku, kas netaisnību Dundagā padarot vēl emocionālāku. Cilvēkiem sadaudoties rokās, domājot par vienu domu, par vienotu neatkarību. Neatkarība arī no tādiem cilvēkiem, kas valda pār tavu pagastu ar tiešām ar vardarbīgiem līdzekļiem. Negribu, ka mūs visus piemeklē atkal tāda tumsonības okupācija. Es gribu būt Latvijā, es gribu būt Dundagā, man patīk Dundagā, es mīlu Dundagā, bet ja tik bezatbildīgi cilvēki tur sēž, tas nav pieņemami. Ko jūs darīsiet tālāk? Es strādāju autorservisā, es nevēlos sniegt pakalpojumus ar šiem cilvēkiem. Es personīgi aicināšu visus dundagasniekus nesadarboties vairs ar šiem cilvēkiem, lai parādītu to, ka viņiem nav vietas šeit Dundagā. 2012. Doma sēde beidzās un priekšādātājs pie demonstrantiem patiešām arī iznāca. Taču viņš nepiekrīt ne atkāpties no amata pats, ne atjaunot darbā pārvaldnieku, kas esot pārkāpis darba līguma nosacījumus, piemēram, nepildot izpilddirektoras uzdevumus un nesakārtojot dokumentu vadības sistēmu. Uz viņu tāpat kā visiem pāriem pašvaldības darbiniekiem attiecās darba likumdošana. Diemžēl tā ir, jo mēs pašvaldībā nepieņemam sabiedrībā populārs personas, mēs pieņemam darbinieks. Ārā 300 iedzīvotāji, saprot, tas ir diezgan ievērojams un cienījams un respektējams spēks. Bet ir cilvēki, kur šobrīd strādā un es kalpoju arī tiem. Cerībā, ka Dundagas novada doma mainīs viedokli, savākti arī 716 iedzīvotāju paraksti. Pagaidām nesagaidījuši cerēto, organizatori plāno demonstrācijas turpināt, solotās skaļākas un radošākas. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.